Sveiciens svētdienas pēcpusdienā no Tukuma. Optibet futbola virslīga 31. Kārtas pēdējā spēle. Tukums 2000 Telms pret Valmieru. Stūris Valmierai iespējā. Pirmais sitiens vārtu mērķī. Koškoš. Ķirš, Tukuma pretuzbrukums, Koškoš jāmeklē Gaučis, pārāk spēcīgi, nu Krancmaņa virzienā, tad atkal līdzīga situācija, kā pēc Samojlova brīvsitiena, kad Krancmanis optimistiski skrien uz vārtu priekšu, bet bumba viņam lido aiz muguras, nenorēģē viņš uz to, un Samojlova, sitiens, bumba nonāk vārtos, Tukums 2000, teicu tikko nesagādāt darbiņu klāvam lauvam, bet te ir pirmo sitienu izdarīts maksimums, un Samojlovs gūst vārtus 1-0. Bogdans Samojlovs, kuram ir 9 rezultatīvās piespēles pēc oficiālās statistikas un vēl vairāk tādos netiešos veidos, kurš ir komandas līderis tieši momentu radīšanā. Un vēl viena iespēja, Tukums 2000 Telms, maz trūka, lai Ķirš saņemtu bumbu, tālsetiens Krieviņš pagalam neprecīzi. Daniels Grauds, viņam labi sanāca iepriekšējais brīvsitiens, nu šeit izlem uzriskēt un pats izdarīt sitienu Daniels. Viens seivs pēc Gaušu sitiena, kad Stūras tiena izspēlē diezgan veiksmīgi viesi, bet tieši virsū sita Gaušu. Dusalījus, laba piruetīta sitiens, rikošets un... Ne, nav rikošets. Šķita, kad dzirdu skaņu, no bumba trāpja kādam, nu, laikam tomēr ne. Atstiens no vārtiem, Dusalījus uztaisa Zidānu. Skatāmies šo. Eleganti apspēlē Koškošu. Nu, ja paskatāmies uz tās spēles sastāvu. Pendielosa bija starta 11-niekā, arī guva abus vārtus, bet šeit 1-1, pagūst Valmiera izlīdzināt, nav aizmuguras stāvokļa, un tas ir tieši Leo Gaušu. Lūk, pirms 2 minūtēm viņš dosmīgi paraudzījās uz pretinieku, kurš nepareizā vietā nolika bumbu, lai izsistu bumbu no brīvsitiena, un te viņš jau gūst vārtus, tā kā nav šīs negatīvās emocijas, ir arī koncentrēšanās, ir mērtiecība. 25. Spēle viņam šodien virslīgā, bet tikai 9 reizes devies starta sastāvā. Kristers. Kristeram parīt apritēs 24 gadi, 24. Dzimšanas dienu nosvinēs Kristers. Centrējums, vēlreiz ar galvu, vārtsargiem. Beto Rols ir virslīgā pārstāvējis 6 dažādas komandas. No sporta šo vienu garām Sitraivis Ķirš, bet norībina to statīviņu aiz vārtiem. Tālu no mērķa viņš nebija. Rezultatīvākais Tukuma komandas spēlētājs. Jau sestā virslīgas komanda Orolam, kaut gan tā pa īstam spēlējis tikai. Nu šī ir otrā tāda īstā komanda. Sliede uzvar gaisā. Sitiens no neliela attāluma. Kristers Čudars. Nē, tas ir Gaušu. Es jau domāju, neizskatās pēc Čudara paņēmiena, bet Gaušu varēja gūt otru svārtu smačā. Skatāmies. Niks Sliede vai Balots uzvar gaisa divcīņā un šķērītais it. Cīņa par bumbu, vairāk kārtā tiek iegūta un zaudēta. Tukuma ātrais uzbrukums ar kreiso kāju meistarīgi Samojlovs Krancmanim. Krancmanis pret Birku. Artus Krancmanis, sieties gols! Artus Krancmanis, skaisti vārti! Nu, paldies Krancmanim, jo no mana punkta tiešām izcili varēja redzēt, ka bumba griežas pareizajā vektorā vārtos. Un Artus Krancmanis atjauno Tukuma vadību. Rezultāts 2-1. Pamatsastāvā aizgāja Andrejs Cigaņiks, atceramies, ka arī Cigaņiks pārstāvēja Zorija komandu, tā kā domājums. Te izgājas 1-1, pēkši 2-2, 2-2, Roans Ribeiru, 70. Minūte. Izdodas pārsteigt Tukuma aizsardzību, nevis pret tādu spēcīgi izveidotu, izvietojušos aizsardzības bastionu, bet ātrā uzbrukumā. Kā tad tā? Tukumnieki izlaiš Roanu Ribeiru, Ribeiru izmanto savu pirmo iespēju. Varbūt kaut kur vienkāršāk nospēlēt izdarīt sitienus. Silva atkal slieda uzvar gaisā, ir iespējot vārtus Ribeiru. Ribeiru arī nepieņema lēmumu. Arī vēl viena tāda epizode, kur var daudz nedomāt. Jāšoja pa vārtiem. Nu, Tukumam ir 3 sarkanās kartītes, kur vienam pašam Sidorom 2. Puzanovs pa bumbu netrāpa. Kā tad tā Valmiera centra aizsargi ļāva Puzanovam? Nagasava. Nagasava uz vidu, Nagasava apspēlē Birku. Nu, Birkam arī pret Krancmani klājās grūti, ir iespēja Puzanovi izraut uzvaru. Puzanovs panāk 3-2, pēdējā minūtē laukumā skrien Samojlovs, visi pārie rezervisti. Skaista izskaņa, protams, arī rupja kļūda. Valmieriešiem netrāpja pa bumbu viens no aizsargiem, un Tukums atkal šeit
jau kuru reizi šeit apbrauc un esmu liecinieks tukuma svinībām. Pret tautu izrauc 2-2, šeit izrauta uzvara 3-2. Jau saku uzvara, jo diezgan vai tiesesis ļausa spēlēt. Viss, tukuma soliņš gavilē, tukumam skaista 3-2 uzvara. Pelnīta vai nepelnīta, tas ir labs jautājums.